Daugavpils reģionālā slimnīca atkal ceļ trauksmi par naudas trūkumu. Gada sākumā, kad slimnīcas vadītājs Grigorijs Semjonovs pirmoreiz brīdināja par gaidāmo bankrotu, lēsa, ka šogad pietrūkst 10 miljonu eiro. Savalkot jostas un saņemot valsts atbalstu, trūkstošā summa sarukusi līdz 7,6 miljoniem. Par slimnīcas tuvošanos maksāt nespējai noraizējies arī tās lielākā kapitāla daļa turētāja Daugavpils pašvaldība. Un temat turpina Dinija Meļānova. Parādā šobrīd slimnīca ir visiem pa drusiņai. Tā izsakās slimnīcas vadītājs. Trūksta algu izmaksai, komunālo rēķinu apmaksai. Nav naudas, ar ko samaksāt piegādātājiem, tostarp par medikamentiem. Mums draudēja, ja mēs neapmaksāsim konkrēto summu no kopējā parādā, vienkārši turpmāk piegādājs tiks apturēts. Tas vēl nav noticis, taču taupība jau ieviesta, kas nozīmē, cietējs būs pacients. Turpmāk strādāsim tajās robežās, ka mēs riskēsim ar to, ka konkrētam pacientam nevarēsim palīdzēt tikai tāpēc, ka nebūs konkrēta materiāla vai medikamenti. Problēmas sakne viņa prāt nav mainījusies. Valsts tarifi ir pārāk zemi, lai apmaksātu izdevumus. Visi pārējie risinājumi palīdz tikai īstermiņā. Daugavpils reģionālā slimnīca ir vienīgā, kas šobrīd ir brīdinājusi par iespējamo maksātnespējas iestāšanos tuvāko mēnešu laikā. Atzīst veselības ministrijā. Rītdien valdībā plānots spriest par 41 miljonu eiro novirzīšanu nozarei. Bet uz doto brīdi nerunājam par konkrētas slimnīcas atbalstu, mēs runājam par kopuma slimnīcu atbalstu. Daugavpilī domā, ka valsts ir ieinteresētāka finansēt tās slimnīcas, kurām pati valsts ir īpašniece. Daugavpils valstspilsētas pašvaldība, lielākais Daugavpils reģionālās slimnīcas kapitāldaļu turētājs, lūdz valstī piebiedroties trūkstošo 7,6 miljonu eiro meklēšanā. Es domāju, tas no pašvaldības puses būtu problemātiski, un es domāju, gan Augšdaugavas novadā, gan citi akcionāri, teiksim, tīrā naudas veidā, diez vai spētu palīdzību veikt. Veselības ministrijā pašvaldības priekšlikumu vērtē kā vispārīgu. Atnaciet uz ar savam kapitāla daļam, un viss būs labi. Nē, nu, šis ir jautājums par to, ka varbūt tur tā atslēga nav tīri dēļ iesaistīšanos kapitāla daļas, varbūt tas risinājums ir tiešām iekšā tas lielākas sadarbības, optimizācijas un pat informācijas apmaiņas. Ja pienāk brīdis, ka slimnīca nespēja turpināt sniegt pakalpojumus, jāizsludina ārkārtējā situācija, atzīmē veselības ministrijā. Tad tiktu izskatīts, kā palīdzēt ne tikai finansiāli, bet piemēram pārvirzot pacientus. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.